Lai veicinātu digitālajam laikmetam atbilstošu mācību metožu ieviešanu skolās, atklāta Samsung skola nākotnē bezmaksas apmācību programma Skolotājs 3.0, kā atklāja Latvijas universitātes rektors un Samsung skolas nākotnē padomnieku grupas vadītājs profesors Mārcis Auziņš, skolāniem nepieciešams iegūt motivāciju mācīties un apziņu, ka arī mācīšanās ir darbs. Tad, kad pie manis atnāk iepriekšējā skola beidzējas augstskolu, kā pie profesora, man patiesībā ir svarīgas divas lietas. Pirmkārt, man ir ļoti svarīga viņa motivācija, lai viņiem ir vēlme apgūt zināšanas un sapratni, kāpēc viņiem tas ir vajadzīgs. Bez tā es neko nevaru pasākt. Un otrs, viņiem ir jābūt sajūtai un apziņai, ka mācīšanās ir process, kas prasa darbu. Tā kā, ja būs šī sajūta un vēlme strādāt, es negribētu teikt, sūri grūti strādāt, jo ja tas sagādā prieku, tad tas nāk viegli, bet ar darbu. Un, ja būs motivācija, tad viss būs kārtībā. Un es domāju, ka tās ir lietas un izaicinājumi nākotnes skolai. Apmācību programmas Skolotājs 3.0 ietveros augstākās raudzes pasniedzēji, treneri un mentori 4 mēnešu garumā 10 Latvijas skolu komandām palīdzēs apgūt dažādas vērtīgas prasmes. Tāpat skolu komandas profesionāla mentora vadībā izstrādās pārmaiņu projektu savai skolai, kur uzdevums būs atrisināt kādu skolas definētu problēmu ar mērķi uzlabot skolēnu sasniegumus. Salīdzinot ar pagājušo gadu, kad mēs galveno kārtu runājām par to, kā jēgpilni izmanto tehnoloģijas skolās, šajā gadā mēs esam to papildinājuši programmu ar būtiskām citām papildus kvalitātēm un prasmēm. Konkrēti tā ir līderība, pārmaiņu vadība un prezentācija prasmes skolotājiem. Tātad mums būs 5 dažādi prasmu moduļi, divi no tiem būs veltīti tehnoloģiju izmantošanai skolā, kā arī būs līderība, pārmaiņu vadība un prezentācija prasmes. Mācību programma izstrādāta balstoties uz pētījumu skolotājs 3.0 rezultātiem. Tie apliecina, ka skolēni no nākotnes skolotājiem sagaida, ka tie būs saprotoši un pacietīgi, parādīs, kā mācītājs noder dzīvē, būs digitāli prasmīgi inovāciju mednieki, kas spēj saskatīt skolēnu talantus. Jaunās programmas prezentācijas laikā norisinājās arī nākotnes prasmju laboratorija, kuras dalībnieki izstrādāja nākotnes profesiju un prasmju sarakstu. Nākamajos gados darba tirgu varētu būt nepieciešamība pēc gēnu inženieriem un DNS modelētājiem, informācijas dispečeriem, sapņu inženieriem un planetāriem homeostatiķiem. Es esmu ļoti interesantā kompānijā. Mēs esam ļoti dažādi pie viena galda, dažādi profesiju pārstāvi. Es esmu skolotāji, bet te ir arī skolnieki, uzņēmēji, pavāri, režisori. Un mēs savā ziņā modelējam nākotnes dzīvi, kāda būs dzīve pēc gadiem 20, 30, 40. Un arī ģenerējam idejas, kādas profesijas jā, nākotnes dzīvē būs vajadzīgas. IQ ir nosacīta tas, ko šobrīd māca skolās. IQ tad mūsu intelektuālās spējas, spēja atcerēties, spēja atstāstīt to, ko mēs esam iemācījušies un tā tālāk. EQ, kas ir emocionālā inteliģence, ir tā laikam, ko mums nāksies vienkārši likt klāt. Jo uzņēmēju šobrīd un dzīve ārkārtīgi prasa to spēju būt motivētam, spēju būt atbildīgam, spēju komunicēt, spēju izprast citu cilvēku, būt empātiskam. Tas viss ir tas, kas ir vajadzīgs jebkuram uzņēmējam, zinātniekam, skolotājam, jebkam. Tur ir ārkārtīgi daudz zinātniskie pētījumi par to, ka teiksim, tam vienkārši jābūt klāt izglītības sistēmā. Teiksim, Singapūra to ir ieviesusi pie sevis. Tādā ziņā paldies Samsung par to, ka savās teiksim, šādā tikšanās reizē tik dažādas cilvēkus kopā. Un, ka tu redzi, ka tas nav tikai viena cilvēka tāds untums, ka mums vajadzētu vairāk motivētus cilvēkus. To saka vairāk cilvēku, gan programmētāji, gan zinātnieki, gan uzņēmēji. Prestīgi, ka ļoti dažādi cilvēki to saka. Skolotājs 3.0 praktiskās un radošās nodarbības notiks no 2015. Gada februāra līdz maijam. Skolu komandas no visas Latvijas aicinātas pieteikties apmācību programmai līdz 9. Janvārim.